Re, viss ēters ir te! No šodienas atvērta jauna prioritāra vakcinējamo grupa. Savu vakcīnas devu tagad var saņemt arī daļa pedagogu. Plānots, ka visi izglītības iestāžu darbinieki, kuri ir saskarē ar bērniem, vakcīnu varēs saņemt no 3. maija. Veselības ministrijā norāda, ka domāts arī par iespējamām priekšrocībām tiem, kuri izvēlēsies vakcinēties. Turpina Dāvids Freidenfelds. No šodienas atvērta 4. prioritāri vakcinējamo cilvēku grupa. Vakcīnu pret COVID-19 var saņemt pirmskolas, speciālās izglītības iestāžu un 1. līdz 6. klašu pedagogi un darbinieki, kuri veicot darba pienākums, nonāk ciešā saskarē ar audzēkņiem, kā arī pedagogi, kuri atsāk darbu klātienē. Pēc Izglītības un zinātnes ministrijas datiem šiem kritērijiem atbilst ap 52 tūkstošiem cilvēku, pašlaik pieteikušies 17700 cilvēku. Vispār izglītojošās skolas skolotāji ir visaktīvākie. Apmēram puse ir izteikuši gatavību, ka viņi ne tikai, jāsaka, ir gatavi vakcinēties, bet to precīzi saprot, kādēļ tas ir nepieciešams. Saraksti tiek atjaunot pilnīgi katru nedēļu, tas ir viens. Otrs moments – skaidrs, ka cilvēkam pašam ir jāinteresējas. Pirmkārt, viņam ir jāpiesakās platformā Mana vakcīna LV vai ir jāpiezvana 8989, un tas ir no cilvēka atkarīgs. Un tad tiek salīdzinājums veikts ar šiem sarakstiem. Sistēma, kā pedagogs aicinās vakcinēties, ir skaidra. Izglītības ministrija iesniegs sarakstu Nacionālajam veselības dienestam ar pasniedzējiem, kas atbilst šai kategorijai. Personas, kas pieteiksies un būs šajā sarakstā, saņems īziņu un ēpastu par vakcināciju. Tikmēr veselības ministrijā norāda, ka tiek apsvērta iespēja pēc vakcīnas saņemšanas cilvēkam dot, piemēram, attaisnotu brīvdienu. Šāda doma ir izskanējusi, un mūsu speciālistu ekspertu grupas gatavo priekšlikumus par priekšrocībām, par tiem pasākumiem, kas būtu iespējami pēc vakcinācijas. Veselības ministrs Daniels Pavļuts uzsver, ja konkrētajā vakcinācijas kabinetā ir vairāki vakcīnu veidi, cilvēks kopā ar ārstu var izlemt, kuru vakcīnu saņemt. Dāvids Freidenfelds, Latvijas televīzija.